mēs sākām sen gadus atpakaļ ar 2280, un mums pirmais gads bija 180 zaudējumi, tā kā mēs faktiski nobraucām pie minimālā kapitāla, jā, tā kā Ķekava sāka 6000. Lietuvā, kad nodibinās Krājas, viņiem likums prasa 3000, jā, bet viņiem šī jumta organizācija dod 7000 bezprocentu kredītu, lai var iekārtot ofisu, nopirkt datoru, mēbeles un dot 300000 kredītu resursu pazemināktām procentu likmēm, jo Krājas sabiedrības sev var pierādīt tikai ar darbu. Nav resursu, nevar sev pierādīt, nevar piesaistīt resursus. Tie ir tāds atrotais lodas. Bet šie 5000 tie ir bezprocentu, nē, tas ir bezprocentu kredīts. Bezprocentu kredīts. Jā, tā ir taisnība. Minimālo kapitālu nepietiekai bankai 5 miljoni, ar to neko tu īsti daudz izdarīt nevar. Ja banka ir jāiegriež, vai tam Krājas sabiedrība ir jāiegriež, un tur ir vajadzīgi papildus resursi. Diezgan būtiski resursi, līdz kā mēs sākam nākt iekšā nauda. Tā ir īsvien, cik tie vajadzētu būt tādā vietā. Ap Krājas tie kooperatīvi, lai būtu precīzāk, ne tas ir kooperatīvs, finanšu kooperatīvs. Nē, nu. Vīzija varētu būt tā, ka arī Lietuvas šī ziņā ir labs tiesa un piemērs. Faktiski tās Krājas sabiedrības varētu būt ap 100, bet pakalpojums, jo viņiem var tās kases ir katrai 2-3, ja tagad tie varētu būt 300 punktiem, kur var saņemt pakalpojumu. Šobrīd Lietuvā ir tūpīgi 200. Arī pēc kā Latvijā bija tā pa 200? Tie 600 bija, bet tad bija pārāk maz. Tas ir tā laikā, tad nebija minimālais kapitāls, nebija obligātās Eiropas prasības, tad varēja atļauties, ja kur tagad, diemžēl, ir prasības lielas, kuras jāizpild, tagad nevarēs atļauties, ja kur arī. Un cilvēku arī tāds ir daudz mazāk. Tur agrāk bija 1000 cilvēku, kad bija 100 kaut. Pareizais variants jau vienmēr ir bijis, veidot šādu, mūsim, pašu kooperatīvo banku, tā, lai, teiksim, tas pakalpoja piedāvājumu maksimāli tūlu cilvēku dzīves vietu, ar darbu vietu. Lai viņam no jāpējā laiks, tu krīzi, kā jums braucot un benzīnas, un mēs pārējais, plus riski, ja šo skaidu nav, un tā tā. Diemžēl, mums šī brīža situācija tāda, ka notiek punktu attālināšanu no iedzīvotāju dzīves vietām. Tas ir patīlis cilvēks faktors, ka cilvēks domā, ka braukšana tur un no reģiona slēdz skolas, slēdz slimnīca, finanses arī var dabūt un atkalpoties, nu, tā, ko tu vairāk darīt. Tas, kas paliek, tas ir konkrēti nespējīgs. Kaimiņu valsts pārstāv uzņēmēji, kuram šie pakalpojumi pieejami tur. Var veidot pašvaldību banku, pašvaldību pie pirmsus, kur es saņemt vajadzības pagalpojumu, savu vajadzu reģionālu ministriju bija tādu priekšlikumu, bet viņi vēl valdītā cāvā neizgāja, neakceptēja, kur varēja, teiksim, izveidot punktu, kur viņi saņem pašvaldības pakalpojumus plus, dariskajot, finanšu pakalpojumus un tādā. Kā viena no idejām bez šaubām var būt doma, izmantot pastu nodeļus, bet nu, tas ir sarežģīts jautājums, jo ir pastu norēķinu sistēma, kur var veikt zināms norēķinus un izskaitījumus un tā tālāk. Bet, Anglijā, piemēram, viņi ir Krājdau apvienība, ir noslēgusi līgumu ar pastu un caur pastu nodeļam, kur sniedz savus pakalpojumus. Mums, diemžēl, daudz, kas ir Adžgāra, izveidojies pastu sniedz nu, pakalpojumus, bet Krājdau apvienību kas tam par iemesli, un es negribu šobrīd izvērst šo diskusiju. Kurš? Tā. Modus patieks, kas viņš ir. Modus, jā, modus. Es gribēju teikt arī par to domu. Par konsultācijām mēs varam izmantot arī modernās tehnoloģijas. Jāsaka, tā nobligā cilvēki nevēlas šajiem jārūt, bet ir skaidrs, ka arī parādīt, ka ir lapa 1, lapa 2, lapa 3. Lai skaidrot, jā, tā modis, tā tad... Nu, es viņus atvedu, bet mēs esam tikušies ar kādu arī izreiz un kāds tā kā novērtētājs. Nu, viņš ir tā kā finanšu zinātājs. Lietas kods? Lietas. Nu, jā. Ar zariem vai bez zariem? Ar zariem. Ar zariem.
93. Gadsā banka sistēmās un neesmu strādājis vienā skandināvu bankā, bet tas būs labi. Pēc esmu strādājis tagad Vācijas Latvijas banku un tas ir e-ģenerāli un beidzot ar Unikredit. Un vēl jau posmu arī darbojies esmu. Bildbankā esmu investīciju bankā, tad es vēl tajiem direktoriem un visu šo banku lietas pabeidzu ar DMD Nord. Es prasīs pārvaldusies no projektu vadītājiem. Uz ko 2010. Gadā es pateicu, ka es arī bankās tādā nevēlos. Bankas nav tās, kas atbalšu uzņēmē darbību, bet tie pretēji, tad viņš ir iestināts, kā savāk nav darbatēm. Kā uzīgā nodošanā savu likviditātes lai mās uzņēmēm. Un kad tad šis teiktis attiecīgās ar uzņēmējiem, šo kuriem citiem cilvēkiem, kuriem šī nauda tā kā paļa ir pieejama vai ir aizdota, ir tieši tā spēle ir vienmās vārtas. Lūk, šis te kā ir aizdoma sabiedrības apvienības modelis, tas ir vienkārši perfekti, kas ir vajadzīgs pašu laiku un tur nekā jauna nav. Tiešām ar 20 tūkstošiem lapu kāds vidējais, tas ir tev aizdēm līmenis Lietuvā, jā, ir redzīgi ļoti liels lietas. Un es vēl ir svarīgi, šeit nav cilvēki pazīstiens otru un netiek prasīti spiesti laukā milzīgi procenti. Tas būtībā visu galē nost. Nu, lūk, kaut kā tā. Divas augstākās izglītības doktors neesmu. Tas ir devies. Es vienkārši iedomāju, ka viņš varbūt varētu tiešām tāds ieinteresēts cilvēks. Viņš jau vēl nav piedros. Es galvenais, es domāju, ka viņš viens tajā darba grupā varētu. Vēl attiecībā par šiem manu klientu loku, tātad tie bijuši tikai vienīgi ražotāji. Viņi tā kā nav nekustino fikšanas, jā. Mēs nav pieredzes, solē pozitīvs, ka arī solēkā izvērtēja pieteikami uzmanīgi, kā tu kredīti. Atmaksas iespēja arī trakniņos gados un pirms tam, un jāsaka tā, ka tu gandrīz ar visu uzņēmu, lai kuram darbojās. Bija tāda. Paldies, iesniegums ir. Pēc manī. Mēs to valdes protokolā varbūt varam ielikt, ja ir interesi. Jā, grupā mēs varam būt, ka nepiedrām, ja esam stādi. Un tad varam darīt tā, jā, ka mēs nevarījām. Mēs jau sākumā teicām, kāds arī pieteikties. Varbūt var atstāt šo iesniegumu un tad... Pēc tā, kā saka, būs vēlmi iesaistīties darba grupā, un tad pēc darbiem, kā saka, spriedīsim nākā valdes sēdē izskatīsim. Ja nav iebildumi, kā tā? Nav iebildumi. Es nebūtu sēt tagad prom, varbūt mēdīsimies koordinātiem. Jā, interesīgi. Ja jūs iesniegam šeit citu, tad dodiet šo. Kolēģi, es saprotu, ka tas laikam viss? Jā. Jautājums nav? Paldies visiem, kas atnākuši uz tikšanos. Paldies par interesi.